Mīļie draugi, studenti, kolēģi, mūsu atbalstītāji, sadarbības partneri, es novēlu jums visiem priecīgus, mierīgus, veselīgus Ziemassvētkus un enerģijas pilnu, ļoti darbīgu, ļoti aktīvu nākamo 2021. Gadu. Lai tas spēks un tā enerģija, kas mūsos šajā gadā ir sakrājusies, atrod savu izpausmi visdažādākajos veidos nākamajā gadā. Laimi jums! Dear colleagues, dear students, dear partners, we really at the end of our strangest year, nice and sad at the same time. I hope that we will remind only good even from this strangest year. I wish you Merry Christmas and Happy New Year. And I hope that we will together see our light future, and I wish you well-being and health in New Year.